mani sauc Elvijs Kantāns, es esmu ornitologs un gribētu piedāvāt darbu, kuru veic Latvijas ornitoloģijas biedrībā un kuram jums ir iespēja arī palīdzēt. Es esmu Gulbenes novada organizators tieši putnu izpētē. Var vērsties pie manis un kāds tas darbs tieši ir, tas ir putnu izpētē. Gulbenes novada ir ļoti daudz aizsargājumu putnu sugu, kā arī dabas līgumu, kurus vajag gan vēl izpētīt, gan arī aizsargāt. Tieši jūsu palīdzība ir vajadzīga, jo mēs neesam tik daudz cilvēku, lai varētu to izdarīt bez jūsu palīdzības. Tāpēc aicinām jaunus interesantus pieteikties, kā arī priecīgie pašvaldību un arī vāze. Mums ļaut izmantot telpas, lai mēs varētu lietot viņas sanāksmēs semināriem. Un nevajadzētu baidīties, ka jūs varbūt nepazīstat kaut kādus putnus vai nezināt bioloģiju. Ar apmācību materiāliem un pašu apmācību jūs tiksiet nodrošināti. Arī sīkāka informācija ir Gulbenes novada putnu mājaslapā www.litenesputni.lv. Tur var sīkāk iepazīties ar projektu un arī atrast kontaktus, kā sazināties. Paldies!